Vēja dāvana, latviešu tautas pasaka. Dzīvoja nabaga vecītis, vecā istabiņa. Reiz sacelās ļoti liels vējš un norāva istabiņai jumtu. Nabaga vecītis bēdājas, bet te sadomā. Iešu pie paša vēja žēloties. Viņš nu iet veselu dienu, pienāk nakts. Viņš ieiet lielā mežā un uziet tur mazu mājiņu. Tad viņš ieiet tajā mājiņā un prasa saimniekam. Vai tu nezini, kur vējš dzīvo? Saimnieks atbild. Es pats esmu vējš. Es atnācu pie tevis žēloties. Par ko? Vējš norāva mana istaba jumtu un tagad nezinu, kā lai izdzīvoju. Nedūsmojas neko. Man tik netīšam aizķēras viens spārns. Es par to došu tev vienu lakatiņu. Kad tu izplētīsi to lakatiņu un nolīksi to uz galda vai zemē, tad tur būs visādi ēdieni un dzērieni virsū. Tā tu varēsi dzīvot bez bēdām. Vecītis saņēma lakatiņu, pateicas vējam par dāvanu un aiziet. Parnācis mājās, viņš ēdinā un dzirdinā visus savus rādus un draugus. Dabūja kungs dzirdēt par brīnuma lakatiņu. Aizsūta savus ļaudis un liek noņemt vecītim to lakatiņu. Vecītis iet atpakaļ pie vēja un sūdzās. Kungs man noņēma lakatiņu. Vai tu man vēl ko nevarētu dot? Vējš atbild. Tagad es tev došu vienu stabulīti. Kad tu to pūtīsi, tad kungs tev atkal atdos lakatiņu. Vecītis parnāk mājā ar to stabulīti, un kā pūš, tā visi sāk dancot. Arī kungs dabūja dzirdēt par brīnuma stabulīti un aizsūta savus ļaudis, lai noņem vecītim to pūšamo. Vecītis tik nu sāk pūst savu stabulīti, un kunga ļaudim gribot, negribot ir jādanso. Tie nekā nevar izdarīt. Kungs nu paliek dusmīgs un nosūta pie vecīša vēl daudz vairāk ļaužu, bet tiem izdodas atkal tāpat. Kungs negrib ticēt ļaužu runām un aizbrauc pats ar savu sievu pie vecīša. Tas tikai pūš savu stabulīti un kungs ar sievu danco, tikmēr danco, kamēr krīt gari zemi un lūdzas vecīti, lai vairs nepūš. Vecītis prasa, vai atdosi manu lakatiņu? Kungs kliedz, atdošu. Tā nu vecītis dabūja savu lakatiņu atpakaļ un tā arī dzīvo laimīgs.